Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 20. Nodaļā. Kungs Jēzus, pēc tam, kad bija ar tiem runājis, tika pacelts debesīs un sēdās pie Dieva labās rokas. Bet viņi izgāja un sludināja it visur, un kungs darbojās līdzi un vārdu apstiprināja ar līdzi ejošām zīmēm. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, kādi no jums, nākot šovakar iekšā baznīcā, pievērsa uzmanību gleznai, kas stāv uz statīva dievnama priekštelpā. Tā ir vācu gleznotāja Hansa Kulmbacha glezna Kristus debesbraukšana, kas uzgleznota 1513. Gadā. 16. Gadsimta sākumā, dažus gadus pirms reformācijas iesākuma. Gleznas oriģināls atrodas Nirnbergas mākslas muzejā, bet pie mums šovakar tās kopija uz plakāta. Kā varbūt esat ievērojuši, jaunu gleznu parādīšanās mūsu baznīcā nav nec bieža, nec parasta parādība. Iepriekšējo reiz tas bija aizpagājušajos Ziemassvētkos, kad priekštelpā stāvēja glezna ar Mariju un cieši autiņos sasieto Jēzu. Skatoties tajā gleznā, mēs nonācām pie apjausmas, cik cieši satīts Jēzus bieži ir arī mūsos, un ka garīgā ceļa jēga ir Jēzu tīstīt laukā no visām saitēm, ar kurām cilvēku viņu sien, baiļu, nezināšanas, nedrošības dēļ. Tā kā, ja priekštelpā stāv kāda glezna, tas nozīmē kaut kas būs, un ir arī. Jo šī glezna, kas tur šodien stāv, nav tikai tāds ilustratīvs atgādinājums, kā ir debesbraukšanas diena. Šī glezna vēstī, kas debesbraukšana ir, un dara to spēcīgāk un tiešāk par pašu labāko skaidrojumu un sprediķi. Ja nepagājāt steigā šai gleznai garām, bet apstājāties un ieskatījāties, varbūt kādi no jums pievērsa uzmanību vienai diezgan jocīgai detaļai. Lielākoties Kristus debesbraukšanu attēlotajās gleznās Jēzus skatās uz augšu un ceļās arī pats augšā uz debesīm pie Tēva, bet mācekļi un viņu vidū Marija pavada viņu ar pārsteigtu un aizgrābtu skatienu. Parasti šajās gleznās liela vieta atvēlēta zilajām debesīm, uz kurām Jēzus ceļas debesīm, kas uzņem Jēzu. Taču šajā gleznā no debesīm ir redzams maz, bet no Jēzus mēs redzam tikai viņa plikās pēdas un kāju stilbu apakšējo daļu. Pats Jēzus gleznā nav redzams, tikai viņa pēdas. Tuvīt pazudīs arī tās, bet pazudīs kur? Varam uz to paraudzīties divos veidos. Viens veids, kā varam uz to skatīties, Jēzus tuvīt pazudīs no šīs realitātes. Pazudīs tā, ka pat pēdas vairs neredzēsim. Pat pēdas pazudīs. Ja gvezna mums rāda realitāti, Jēzus mācekļu un Marijas piedzīvoto realitātes pieredze, tad šī gvezna varētu vēstīt, Jēzus tūdaļ būs projām, bez pēdām. Mācekļi un Marija vēl cenšas noķert pēdējo skatu, pēdējo mirkli, vai paturēt vēl Jēzu atmiņā, kā kādu, kas pazūd miglā, izgaistais apvāršņa, vai paceļas gaisā kā lidmašīna un drīz vien pārvēršas par mazu punktiņu, kas izgaist tālē. Taču gvezna nav mācekļu un Marijas pieredze.
Gvezna gveznota gandrīz 15 gadsimtus vēlāk pēc šīs pieredzes. Gvezna nav fotografija, kas fiksē konkrēto brīdi konkrētā laikā un telpā. Un mums arī nav nevienas fotografijas, kas attēlotu Kristus debesbraukšanu. Pats senākais evaņģēlijs, kas min Kristus debesbraukšanu, ir 1. Gadsimta 70. Gados sarakstītais Marka evaņģēlijs, kas to, kā dzirdējam, piemin vienā teikumā. Apmēram 20 gadus vēlāk sarakstītajos apustuļu darbos mēs atrodam jau veselu stāstu par šo tēmu. Interesanti, ka tas ir pavisam otrādi nekā parasti, kad no sākuma visu vēl atceras sīki un smalki, bet pēc tam paliek pāri tikai būtiskais. Tā vismaz ir ar atmiņām. No sākuma tu atceries visu līdz pēdējai detaļai, bet laikam paejot atmiņas izbāvu un paliek tikai galvenais. Runā gan, kā ar vecumu tas mainoties. Tad cilvēks atkal sāk sīk un smauk atcerēties vismazākās kādas sen notikuma detaļas. Bet vai tad jaunās derības autori bija tik veci? Nē, šis noteikti nav tas gadījums. Ja tā ir, ka te no sākuma ir viens teikums, no kura 20 gados izveidojās vesels stāsts. No sākuma tikai galvenais, bet pēc tam arī visas pārējās detaļas. Un man šķiet, ka tas ir acīm redzams pierādījums tam, ka evaņģēlija nav fotografijas, kas fiksē notikumu konkrētā laikā un telpā. Evaņģēlija ir gvēznes. Gvēznes, kas vēstī, skaidro pieredzi, realitāti. Gvēzna nav tā pieredze. Gvēzna skaidro šo pieredzi. Tā viņu atklāja un varbūt atklāja tā, kā zied puķe pavasarī, veroties vaļā arvien plašāk, arvien dziļāk. Tas ir labi, ka tā ir. Jo redzēt citādi, ja šī gvezna būtu fotografija. Mums būtu jānonāk pie pavisam nevāga secinājuma, ka Jēzus ir izudzis. Projām. Pat pēdas vairs nav redzams. Izudzis bez pēdām. Bet mēs zinām, ka tā nav. Un beigu beigās tā nepavisam nav tā vēsts, taču ko mums vēlās vēstīt Kristus debesbraukšanu. Bet kāda tad ir debesbraukšanas vēsts? Vēlreiz atsauksim atmiņā šo gvēznu, ir tīpaši tie, kas apstājās un viņi paskatījās ciešāk. Šajā gvēznā no Jēzus ir redzamas tikai pēdas. Un tāpēc šai gvēznai ir kāds ļoti neparasts efekts, kas pārsteidz visus, kas uz to nopietnāk paskatās. Jo mēģinot saskatīt un saprast, kur šajā gleznā ir palicis Jēzus, mēģinot skatīties uz to vietu gleznā, kur viņam vajadzētu būt, mūsu skats nevilšus izslīd laukā no audekvā attēlotās bildes. Mūsu skats nevilšus pievēršās korķa tāfelei, pie kuras glezna piestiprināt, statīvam, telpai, tur kaut kur augšā, Es iedomājos, ka droši vien skatoties uz šo gveznu Nirbērngas mākslas muzejā, mūsu skats nevilšus pievērstos gveznas rāmim, sienai, pie kuras gvezna stāv. Šķiet, Kristus ir kaut kur ārpus šīs gveznas, ārpus tās nospraustajiem rāmjiem, kaut kur ārpus gveznas. Bet kas tad atrodas ārpus šīs gveznas? Kas tas ir? Tā ir šī realitāte. Tā ir pasaule, kurā mēs dzīvojam. Laiks un telpa, kurā mēs atrodamies. Kristus nav šajā vai citā gleznā, bet viņš ir realitātē. Viņš ir īstenībā. Viņš ir te. Tā ir debesbraukšanas vēsts. Kristus ir šajā realitātē. Gvezna tikai mēģina atklāt, skaidrot kādu realitātes pieredzi. Bet skaidrot to tā, un tās vēsts ir tāda,
ka Jēzus ir nevis tajā skaidrojumā, bet realitātē ar mums. Kristus ir debesīs. Bet debesis ir tikai cits vārds, ar kuru apzīmēt šo realitāti. Jo nav divas realitātes – debesis un zeme vai pat trīs pazeme. Bet ir viena realitāte. Kristus ir šajā realitātē. Viņš ir pazudis bez pēdām no gleznes, kurā mēs tēlojam visu sadalītu divās vai pat vairākās daļās. Zeme un debes, miesa un gars, dzīve un nāve, Dievs un cilvēks šeit un tur, garīgais, laicīgais. No tādas mūsu veidotas gleznes viņš neizbēgami pazūd. Tā, ka varbūt tikai pēdas paliek. Un beigās paliek tikai mācekļi un Marijas uz debesīm vērsties skati. Taču, ja aptveram to, uz ko Hansa Kumbacha gvēzna tik skaidri norāda, ka Kristus ir šajā realitātē un nav citas realitātes kā tikai tās, kurā viņš ir klātesošs, realitāte, kuru viņš piepilda, kurā viņš ir klāt, kurā Dievs ir tepat, tad viss nostājas savās vietās. Kristus ar visu savu sirdi un prātu ir šajā realitātē. Katrā tās punktā, katrā tās pieredzē, katrā tās aspektā, katrā tās cilvēkā. Jo kā gan citādi mēs varētu saprast apustuļu Pāvila sacīto vēstulē Efeziešiem, kur viņš raksta, Dievs mūs līdz ar Kristu ir augšām cēlis un līdz ar viņu sēdinājis debesīs, Kristu Jēzū. Ne tikai Kristus ir augšām celts un sēdināts debesīs, bet arī mēs, katrs mēs, re, kur Pāvils to saka, bet kā? Mēs taču esam te, mēs neesam tur. Tieši tā, jo debesis līdz ar Kristus nākšanu ir cits vārds, ar kur apzīmēt šo realitāti. Zeme un debesis ir kaut kas viens, viena realitāte. Es gribētu to salīdzināt, lai jūs labāk saprastu ar brīvību. Kā zinām, līdz 90. Gadam pagājušā gadsimtā mēs nebijām brīva, neatkarīga valsts. Mēs bijām padomju savienības sastāvdaļa. Brīvība bija kaut kur citur. Tās valstis, kas bija brīvas, bija kaut kur citur. Mēs nebijām brīvi. Un tad kaut kas notika. Pieredze. Daudz esam to pieredzējuši. Un vienā brīdī mēs kļuvām brīva valsts. Neatkarīga valsts. Tomēr brīvība nav tikai juridisks jēdziens. Tas ir kas daudz, daudz plašāks. Mēs vai arī bijām brīvi, tikai sākām mācīties, ko nozīmē būt brīviem. Kas ir brīvība? Kā veidot brīvu, neatkarīgu valsti? Un nebrīvība un brīvība, šie pretstati, kļuva par vienu realitāti. Tās vairs nebija divas realitātes. Un joprojām ir šīs abas – mūsu iekšējā un šur arī tur ārējā nebrīvība un mūsu iekšējā un ārējā brīvība. Tieši tāpat zeme un debes ir kas viens. Un dzīvojot uz zemes, mēs tikai pamazām, lēnām sākam mācīties, ko nozīmē būt debesīs, ko nozīmē dzīvot debesīs. Divi vārdi, kuri apraksta kaut ko vienu, bet dažādus vienas realitātes aspektus. Kristus kā šīs realitātes dziļuma dimensija. Viņš ir šīs realitātes dziļums. Kristus vairs nav redzams kā Jēzus, bet tas nenozīmē, ka viņš ir projām, jo nav iespējams nekāds projām. Viss ir te. Realitāte ir viena. Vai nu te, vai nav vispār. Visa Jēzus Kristus dzīve un tas, ko ar šo dzīvi notiekam mācekļi pieredzēja pēc Jēzus nāves, augšām celšanās, debesbraukšana, svētā gara nākšana,
Tas viss, par ko pēc tam vēstīja sarakstītās jaunās derības grāmatas, un pēc tam un vēl joprojām māksla, literatūra, teoloģija un pat citas zinātnes, tas viss vēstīja par vienu, visu apvienot spējīgu realitāti, ko mēs visspilgtāk nekā jebkurā citā redzam Jēzū. Jo Jēzū viņa mācekļi un līdzcilvēki pieredzēja, kā Dieva spēks salauž visas cilvēku nospraustās robežas un kategorijas. Visu kādā veidā mēs atdalām sevi no citiem, citus no sevis, Dievu no citiem, sevi no Dieva un tā tālāk un tā tālāk. Jēzū viņa mācekļi un līdzcilvēki pieredzēja, kā Dieva spēks pārspēja cilvēku bailes. Naidu, lepnību, visus mūsu aizsardzības mehānismus. Jēzus dzīves pieredze, ko piedzīvoja viņa mācekļi, bija, ka ir iespējams nojaukt robežas starp vīriešiem un sievietiem, jūdiem un pagāniem, jūdiem un samariešiem, vergu un brīvo, bagāto un nabago dzīvi un nāvi. Jēzu mēs redzam cilvēcību, kas spēj iekļaut sevī visu realitāti, visu, kas ir. Realitātē. Jēzū mēs redzam cilvēcību un cilvēciskumu bez robežām. Jo tur, kur mēs nospraužam robežas, pat gleznas robežas, tur mums tūdaļ kļūst Jēzu saskatīt grūtāk. Tur no viņu varbūt paliek tikai pēdas. Un kādreiz viņš arī pazūd bez pēdām, jo viņš vienmēr tiecās atrasties taipus jebkuras robežas, ko novelkam. Jēzū mēs redzam Dieva spēku, dzīves spēku, mīlestības kaislu, visas būtības avotu, kas visu esību aicina jaunā cilvēcībā, jaunā dzīvē, vai uz zemes būtu tāpat kā reiz bija tikai debesīs. Jo nav vairs debesis tur un zeme te, ir zeme un debesis viena īstenība. Dievs ir nevis kādās no zemes nošķirtās debesīs tālu prom, bet Kristu. Tas ir tas, ko Pāvils saka. Kopš Jēzus, Dievs ir Kristu. Bet Kristus ir te, ar mums kopā. To mums nav viegli aptvert. Mēs naikstam kaklus un nesaprotam, kā tā var būt, ka gleznā no Jēzus redzam tikai kājas. Mums grūti aptvert, kur viņš ir. Mums pat neienāk prātā, ka varbūt šāds jautājums varbūt pat ir nepareizs. Jo jautājums jau nav kur, bet jautājums ir kā. Un lūk, šis kā arī redzams mācekļu un Marijas sejās, gleznā mūsu baznīcas priekštāpā. Viņu sejas nav pārsteigtas, izbrīnītas, pat neaizgrābtas. Viņi mēģina saprast, viņi meklē skaidrojumu. Viņu skats ir pētījošs, izprast gribošs. Kā Kristus būs ar mums tagad? Jo nekur, kur mēs viņu iztēlojamies, redzam, viņa nav. Viņš ir tur, kur mēs redzam. Viņš ir tur, kur mēs dzirdam. Viņš ir tur, kur mēs rīkojamies. Viņš ir tur, kur mēs domājam. Viņš ir tur, kur mēs esam. Atbildu šo kā ir katram mums personiski un kopīgi meklējam. Debesbraukšana nav tikai sena pieredze, kur tagad mēs mēģinām visatbilstošāk mūsu domāšanai saprast. Nostājoties pie šīs gleznas, mēs apjaušam, ka šī pieredze ir arī mums. Arī mēs sākam meklēt Jēzu, jo saprotam, ka tikai ar pēdām mums ir par maz. Ar pēdām nepietiek. Mēs sākam no pēdām un zinām, ka šīs pēdas mūs novedīs pie viņa visa. Taču nevis kādā iedomātā realitātē, kādā bildē, sapnī, gleznā vai ilūzijā, bet īstenībā. Pēdas mūs aizvedīs pie Kristus, katrā cilvēkā, visā radībā, visā ārējā un iekšējā realitātē, pie Kristus ap mums un pie Kristus mūsos. Šobrīd redzam tikai pēdas, bet tās mūs grib kaut kur vest. Jo mēs dzīvojam vienā esībā, tajā, kas sākas aiz jebkuras mūsu veidotas gleznas rāmjiem. Un Kristus ir šajā esībā, kopā ar mums, no sākuma līdz galam. Āmen.